Kuriem tev bet neguļas no rīta? Ko, Valdis itaisātā, laižam toļot. Elboj pilsētī, es to jūtu daļkai. Audzinot, kai suņs būt kā bītu. Dīs vai viņs, viņ septeņ, septeņ. DNS lūdzu atcerīs. Blaumanīlīs placi, mugursuma fila. Vieši paceļ smiļs gaisā, starp gaismas plaisam. Bet tā, principā, esam tērumnīka purva, tā kā mūsu pirmais apstāšanās punkts. Paceļi sviežus krostus, kai bārnu skaistus sapņus. Bors sūļi mūsu lai visi savi arī. Pajam pauzi, kod brevs brej. Kai ir ora, vīnas to kūka moja. Audzīgs cipasāds, bori rūbežai dek. Nu, atbēdzot, nukļojam visi interesnāk, kā vēl vītā, nekai tur. Kur toļāk braucam, tu visi interesnāk spalīk. Bet ir kaut kas brauties, znači to ir izbraukt. Brūkītis. Jā, šeit jā. Vēl viens brūkītis, bet neļaus. Dē, oveļs ir lieloks. Tā, vēl viena arka. Tā, šitā, ka es to arku izbrauksim. Būt šitā. Tā, vēl te interesnāk palīk. Lāda! Normāli, tālāk nav tik traki. Būtam kanālu? O, tad šā interesnāk. Kalbina. Kam ir pagatavos šitam te piknikam, aizdīsim pameklēt geokečinga punktu cilvēka bārns rakstīs. Te laikam Jānim klīdzēm par godu ir kapa vieta, kas sarakstīja grāmatu cilvēka bārns. Mēs jau uzreiz bišku nokšķītojām un paskatījāmies norādi rakstīts pastiep roku uz augšu. Un tu saigais. Mēģināsim paskatīties šitā. Trēzes bzurčiks. Nu, diezai šeit būtu pārāk redzams. Te nav. Labi, ka te norāda nav ieskaties tur lejā. Uzliku navigācijas to punktu un te izradot. Te jā, kops kaut kāds ir. Laikam kaut kur šitie. Laikam kaut kur šitie. Un kaut kur šeit. Nezinu, te bradēju pa mežu. Neko es nevaru atrast. Tikai paskatījos, ko citi ir izdarījuši, tur tāda uzbērts melns kontenerīts iekārts kokā, bet neredzēs viņu. Tā kā mums laiks ir ubežots, es domāju, atliks uz to ledišu tālu. Militārais objekts. Viņš saka, beidzot z**ķis ceļš sākās. Viņš saka, m**ķi. Tā. Atkal. Tā ir tāda laba vieta. Artūrs, es skatos nemīšu, vienkārši gārši. Tā, ko padarīju? Ir jāķēju vairo, nav. Bet ir būs tu vispār. Šūpošu mēs tādā. Turbiņš liels tam rūk.
Kāds zirgaņi, pa! Cik mēs esam vienu braukuši, vienu braukuši, esam 200 km kopumā par divu dienām! O, pagaidi! Tā, pagaidi! Ā, laikam, tur sapratu. Ir, jā. Nu jā, bet laikam man ir jopadūt uz zadu nedaudz. Tur ceļš būs, tā kā. Normāli ceļš, lai esam vien. Tā, mēģināsim uzlikt jārsu. Tagad ar pašu mādiņu laikam brauksi uzlikt. O! Tā kā kas man tā klap. Pirikurčiks, jā. Šis tā biška mūsu vēsturiskais ceļš beidās. Kaut kas tur ar pušinu tikai. Ainis, kas notika? Daži nezinu, kas tie sirgi. Toļi kūks. Nē, kāsā. Nu, kūks. Kūks, bet. Bet pumpējās rība, tas ir laba pazīme. Zirki pašķi srāzu. Ну, может, хотя бы по чуть-чуть таки доедет. Ну, репу пипом пятер. Тур так и гайс бишку. Лай тора, бет ну турас. Репу. Так я думаю, змену там пиццу пусть интер петикс. Лайсим толек. А ком рады, кто рад? Колком жопа. Тынк, тынк, это сбрался вот испор. Под облаке. Сейчас был старый сакме. Diena nav labi, ja es to nesāk skaisti Kafiju smundrinu prātu un enerģiju dod maizu Man vajag vēl tā mana panākuma atslēga O, o, fīdiet! Tā krokodīja uz zopas mašīna brot. Zem liels piedzis, stūr sevi zem kontrols. Un tas nav viegu, katru dienu ir kā svētki. Man ir 30 gadi, bet mēdz uzvesties kā bērns jau projām. O, jā! Bo, zoba nav. Jā, rekuši. Ārā vasara vai ziem? Ziem, ziem, ē. Katru nakti, katru dienu. Nu, anā vipūtī. Anā nevipūtī? Da, konečno, smatrī, nu. Kā es tev, blēt? Kā anā vipūtī? Anā tev būtu naprot vtapļūtas, anā piskom zabjūtas, ir šo. Mani problēmas vai miers? Spīt saulīs lietas. Es zinu, tā ir mana diena, un tā nevar būt savādāk. Stājums Dnieprīši dabraukt un kvadrīši ārī. Lai ja viņi karburātoru nepirļivā, lai viss būtu labi. Lai pitunčikam spieki negriežas ārā. Nu, pitunčiks točno dabrauks. Ja pitunčiks nedabrauks, viņu hoď danes tvar. Pajēmi padusīju atgoju. Mēlojas atgoju, sāt. Bremžis davalku. Principā visu tagad. Kas būs, tas būs. Kad es skaņu to rītārā. Bet tur laikam zubrots pārlēsi. Tik, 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 nu panaukšu zubrotas. Uz vienmērīgas gazes, nu, mušu dabrauks. Jau būt gatavam, ka jebkurā brēdī var nublokēt izskaņas. Nē, nē. 37 km un 37 km stundā braucam. Značīt stundu kaut vēl tā. Visi. Un esam nobraukuši vēl kilometrus, tā ir palikuši tikai 14 reiz mājām. Tik pat klabošu braucam uz priekšu pamazām. Ļoti ceru, ka dabrauksim. Tā, palika līdz mājām 9 km, bišku nostājām. Nu, kāpēc nostājām? Tā tikai nokušo likstu ir. Ar tūram tūkšo rīpa, mīkstēs. Neko sa... Pīsta pumpējās, jā? Помощник, вставай из меня, Эрик. Ой, тебе Ваня. Сейчас залезет на тебя.
Jau pristrājās. Kas tu notiek? Čertavšina kaut kāda notiek, visi padrēt. Par visiem šitiem gadiem pirmo reizi mēs pumpis vispār ir vajag. Jā. Tālāk beidzas mūsu 5 gadu brauciens, 5 gadu pat jubilējas brauciens, retro, kad mēs ar sieviņām, ar visu brigādē kopiju braucam uz divām dienām atpūsties kādu gabulu ar piedzīvojumiem. Un tiekamies jubilējas braucienā nākušu gadu. Biški bija plānotas, protams, cits maršruts mums. Līdz mājām bija gan upe jāškers, soja ap kārt ezeru jābrauc, vēl tur dažas interesantas vietas, bet nu, pieņemam lēmumu tomēr braukt. Pa taisnu uz mājā, pēdējais pagrieziens. Un re, ko es redzu, mulis mojas, ģebras tomēr izturē. Man bija paļģis visiem, kas skatījās. No tā.